Jau gadiem valsts noteikusi, kādai jābūt skolēnu ēdienkārtei un kas tajā noteikti nedrīkst būt. Taču izrādījies, ka kādam lietuviešu uzņēmumam, kas baro bērnus daudzās Latvijas skolās, visticamāk šie noteikumi nerūp. Skolēnu pusdienšķīvjos nonākuši gan bojāti dārzeņi, gan zivju pirkstiņi un frī kartupeļi. Turklāt viens un tas pats ēdiens pasniegts vairāk kārt. Skolu virtuvēs notiekošo pētīja Linda Bagone. Zvans liecina, ka skolā sācies tā dāvētais garais starpbrīdis. Tas ir brīdis, kad skolēni dodas uz ēdnīcu. Daļās Iguldas vispārējās izglītības iestāžu jau 5. Gadu maltītes nodrošina lietuviešu uzņēmums Kretingas maistas. Tas ēdina skolēns arī citviet Latvijā. Šajā mācību gadā vien pārtikas un veterinārā dienesta inspektori veikuši jau 50 pārbaudes Kretingas maistas ēdniecās. Vairāk nekā 75% gadījumu konstatēta pārkāpumi. Tostarp atklājies fakts, ka vienu un to pašu ēdienu pasniedz divreiz. Salātus, ko neapēdi, vienas maiņas skolnieki, pēc tam papildinot, liek jau nākušajai maiņai, un tas nav pieļaujams. Viennozīmīgi varam teikt, ka skolnieki nesaņem to, ko valsts normatīvi akti ir paredzējuši un par ko pašvaldība ēdinātājiem maksā. Inspektori atklājuši, ka ēdienreizēs, kur jābūt cūgaļai vai lielopu gaļai, ilgākā laika periodā piegādāta saldēta vistu gaļa. Zivju vietā skolēniem jādod zivju pirkstiņi, sviestu aizstājot ar margarīnu, bet sieru ar sieru izstrādājumiem. Piegādātie dārziņi ir vienveidīgi sažuvuši un sabojājušies. Tāpat uzņēmums izmantojot krējumu un pienu ar zemāku tauku saturu nekā noteikts. Turklāt produktu saturot gan aizliegtos garšu pastiprinātājus, gan augu taukus, gan krāsvielas. Par šo ēdinātāju iepriekš sūdzējušies arī vecāki. Problēma parādās tad, ja ēdiens tiek atsildīts, jā, ja viņš ir bijis sasaldēts un kausēts. Jā, nu, no garšas tur vairs nav nekā, palicis tur ir tikai kas kalorijas un pesticīdu atlieks. Pārbaudē secināts, ka salāti, makaroni, zupa un maize esot ievērojami mazākā daudzumā nekā nepieciešams uz noteikto skolēnu skaitu. Līdz ar to bērni apēd mazāk nekā viņiem paredzēts, taču pašvaldība maksā kā par pilnu porciju. Skola vadība atzīst, ka problēmas ar šo lietuviešu ēdinātāju bijušas arī agrāk. Ļoti daudz tika izmantotas ēdienkartē grūbas, grūbas zupā, grūbas putrā un tādi ēdieni, kuri var būt mazam bērnam, pat nav īpaši ieteicami. Ironiska lietuviešu uzņēmums Kretingas maistas pirms 5 gadiem uzvarēja Siguldas novada izsludinātajā iepirkumā pēc tam, kad apstrīdēja piedāvājumu, kas bija par 3 santīmiem, ja par 4 eiro centiem lētāks. Toreiz Kretingas maistas pārstāvi norādīja, ka par tik zemu cenu konkurenti pilnvērtīgu maltīti nodrošināt nespēšot. Taču tagad paši par 1 eiro un 4 centiem kompleksējās pusdienās nespēja pagatavot noteiktajām prasībām atbilstošu porciju. Cena ir, ja ir zemā, ir grūti arī firmai, saprot, nodrošināt labu kvalitāti, bet viņi faktiski paši to konkursu ir izvēlušies. No vienas puses viņus var saprast, ja, jo firmai, protams, interesē, lai viņiem produkts ir noiets un peļņa un tā tālāk, bet tas nedrīkstētu notikt, protams, uz bērnu veselības rēķina. Kretingas maistas Latvijas filiāla atrodas mazā telpā vienā no Rīgas biroja centriem. Taču tur de facto uzzina, ka vadība uz vietas neuzturoties, bet sastaptajām darbniecēm informācijas par dienestu veikto pārbaudi nesot. De facto gan izdevās sazināties ar uzņēmumu vadītāju, taču viņi norāda, ka apstrīdējuši pārtikas un veterinārā dienas atzinu. Es nepiekrītu. Viņi tur neko sliktu nav uzrakstījuši. Šobrīd lieta turpinās. Es jums neko nevaru teikt. Kad tā beigsies, es jūs individuāli par to informēšu. Pārbaudas protokola liecina, ka šogad pārkāpumi atklājušies arī citās skolās, kur pakalpojums sniedz Kretingas maistas. Tajā pašā laikā akmens metams arī skolu vadības dārziņā. Te ir tiesības regulāri pārbaudīt, kas nonāk bērnu pusdienas šķīvjos. Un, ja pārtikas veterinārā dienesta inspektori skolēdnītes apmeklē 3 reizes gadā, tad skolas vadība vai skolas medmāsta to var darīt katru dienu. Un konstatējot neatbilstības arī ziņot pārtikas veterināram dienestam. Bet vai tas notiek?
Diemžēl ļoti reti mēs saņemam sūdzības tieši no skolām. Uzņēmums plānotā ēdienkārtas saskaņo ar skolu medmāsām. Taču viens ir tas, kas rakstīts uz papīra, pavisam cits, kas vārās virtuvi katlos. Vairākārt skolu vadība esot tikusies ar uzņēmumu pārstāvjiem. Uz brīdi nepilnības esot novērstas, bet tad atklājušās jaunas problēmas. Mēs esam, jā, par šiem jautājumiem, kas mūs neapmierina un kas tiek arī pildīts, esam vai ne, sūdzējuši, nav informējuši Siguldas pašvaldību. Tajā pašā laikā nomainīt ēdinātāju domē esot sarežģīti. Noslēgtais līgums paredzot, ja pārtiks un veterinārais dienas konstatē pārkāpumus, Kretingas maistas noteiktā periodā tie jānovēršot. Tikai tad, ja uzņēmums atkārtot izdara pārkāpumus, kuri netiek novērsti, doma varot šo līgumu laust. Ja mēs laustu līgumu vienpusēji, iespējams, ka mums priekšā vēl būtu arī tiesāšanās par to, vai mēs esam, vai mēs to drīkstam darīt vai ne, neskatoties uz to, ka līguma varbūt šādi punkti rakstīt. Tā kā patiesībā, latviski runājot, tikt vaļā no ne tik kvalitatīvu pakalpojumu sniedzēju, kā mēs vēlētos, nemaz nav tik viegli. Arī līdzīgos gadījumos citviet Latvijā pašvaldības nav bijušas naskas, lai laustu līgumus ar izglītības iestāžu ēdinātājiem. Piemēram, Ogres novadā pēc tam, kad bērnu dārzā vairāk nekā 40 mazuļu saslim ar salmonelozi, domas deputāti nobalsoja pret līgumu izbeigšanu. Pērn arī mediji Lietuvā aprakstīja atbildīgo dienestu atklātos pārkāpumus Kretingas maistas ēdnīcās. Skolēni barot ar nekvalitatīvu ēdienu, produkti uzglabāti neatbilstoši. Savukārt, Latvijā no pārtiks un veterinārā dienesta pārbaudēm var secināt, ka lai arī ne tik masveidīgi, bet arī citi skolēni ēdinātāji noteiktās prasības mēdz neievērot.